kungs, ministrs kungs, cienījamie visi klātesošie. Droši vien, kā tur gan jūs man noticēsiet, ka man vienmēr ir milzīgs prieks būt Valmierā un būt Vidzemē un tieši šeit, kur es joprojām jūtos kā mājās, neskatoties uz visu pārējo. Es noteikti aiztaupīšu laiku diskusijām, jo man vienmēr patīk apmaiņas, lasīt lekcijas un man nav prezentācija, bet dažas lietas, es domāju, kā ievadas, labprāt arī iezīmētu. Vakardien piedalījos ārkārtīgi interesantas biezas grāmatas atvēršanā, kas man jau nedēļu stāvēja gan uz galda un kas likās iespējams garlaicīgi. Viņas saucās Latvijas ministru kabineta protokoli, bet kur ir sākums no pirmajā ministra kabineta sēdēm, bet tā kā viņi ir ar komentāriem piedalījušies daudz vēsturnieku tapšanā, tad patiesībā tas ir fantastisks materiāls, lai, ja viņi turpināsies, iziet cauri arī tos laikus, kad sanāca pirmais ministra kabinets, par ko viņi sprieda un kas. Un profesors Aivars Stranga, kurš piedalījās grāmatas tapšanā, tieši šo tēmu, kas šodien jārunā un to, ko tolaik lēma ministra kabinets, nedaudz bija akcentējis un arī noprezentēja, kādas bija problēmas attiecībā uz laukiem. Ja mums šobrīd ir 60, ja nemaldos, 67% ar kaut ko, kas dzīvo pilsētās un virs 30 laukos, tad tolaik viss bija otrādi un lauksaimniecība attīstījās. Un tad ministra kabineta lielā sāpa bija tā, ka mums iet it kā labi, visi strādā, bet paskatieties, kas notiek Dānijā, kur tie produkti, kur daudz mazāk cilvēku saražo, daudz vairāk un viss kaut kas notiek. Un tad ministra kabinets pieņēma pirmo lēmumu. Laukos trūk cilvēki, visi strādā, bet nebija. Un ministra kabinets pieņēma, vedīsim lētos lietuviešus iekšā. Pēc tam nākamais lēmums bija tā kā lētie lietuvieši maz nāca, tad vedīsim lētos poļus iekšā un viss. Nu, tā kā sākās vēlāk arī tur Eiropas pārdalīšanas process, tad arī beidzamais labi, ka viņš neizpildījās, par ko ministra kabinets bija kādreiz lēmis, ka sūtīsim pilsētniekus strādāt uz laukiem, bet līdz tam arī netik. Tātad aktualitātes par laukiem un pilsētām Latvijā ir bijis pilnīgi vienmēr. Un tagad mēs esam šeit šajā situācijā, un man šķiet, ka nu, tas šoks ir pārvarēts, tas laiks tagad jau nu būtu pēdējais brīdis salikt bez emocijām visu pa plauktiņiem un paskatīties uz pasauli kopumā, jo tā ir salīdzinoši globāli, mēs varam aizbraukt, kur mēs gribam, un arī braucam, robežas ir atvērtas, iespējas ir visur, tehnoloģijas ir arī mums, un tad brīžos, kad es gribu būt īpaši ciniski atbildēt uz īpaši lieliem raudātājiem par to, ka kur palika vecie laiki, kur ir iztukšojušies visi un kā atgriezt cilvēks atpakaļ, kā, nu, tad man atbildi ir, mēs varam raudāt, bet ja mēs esam īpaši ciniski, tad ir tikai divas receptes. Viens ir atņemt visus traktorus, kas ir laukos saradušies, iznīcināt kombainus, iedot sirps, ka Dienvidu Korejā nu, būs jāstrādā, ties arī vairāk, kas rīs saujīgi nesanāks, bet un otrs ir atņemt pasas, un tad neviens nebrauks prom, bet tas ir ļoti, ļoti ciniski un tālu no populismu, bet kaut kāda deva jau ir, jo tas atbild uz jautājumu, vai mēs pielāgojamies situācijai, kāda ir pasaulē izveidojusies, vai mēs intensīvi pretojamies, raudam un nu, tad arī nu, tad domāsim, vai sūtīt uz laukiem kaut ko, vai lētos, tad mēs nonāksim tur, kur nonāksim. Tāpēc es gribētu tā kā no beigām pateikt, ka jūsu loma ir ļoti liela, es domāju, lauku konsultants un viss jūsu loma ir atrast cilvēkus arī, kam deg acis, un es zinu par vakardienas ekskursiju, arī par mazo alus darītāju,
Un ja cilvēks kaut ko grib, un ja kaut ko grib strādāt, tad iespējas ir pietiekoši lielas. Man bija milzīgs prieks par pārsteigums, es nebiju gaidījis tik grandiozi ne interesi, ne arī izstādi, sestdien apmeklēt lauku ienāk pilsētā. Un lauku ienāca pilsētā tieši ar to, ka, nu, ka varēja saprast, nu, nevajag atņemt ne kombainus, nevajag mums atņemt pasus, mums vienkārši vajag strādāt tas, ko šobrīd uz ko iet lielās saimniecības. Vēl piekdienas vakarā pie manis nāca klāt tie laikam bija tehnikas un piegādātāju organizācijas un tie, kam ir pieredze Eiropā un dzirdēja tādas vārdas, ka tāda cilvēka kā mums nav citur pat, ka šeit ir brīnišķīga attieksme, šeit ir interese uzlabot tehnoloģijas, uzlabot jauninājumus un ar to es gribu sacīt, ka vismaz tais sektorā, kas sauc lielā lauksaimniecība, un šķiet, ka tie vairs nav pat nekāda zemnieciņa, tie ir uzņēmēji visi. Un tad ir nākamais jautājums par mūsu tirgiem un nišām. Un tad, protams, ir neizmantotās iespējas un tas, kas ir darbs, kas ir nepieciešams darīt, lai atrast tos produktus, ar ko mēs varam būt izcili un ko mēs varam vairāk darīt, kas nozīmē, ka tās programmas noteikti ir ārkārtīgi man šeit vērtīgas un izmantojamas, ieskaitot, protams, līderis ir pāri visam, jo bez organizācijas būs ļoti grūti to izdarīt, bet ieinteresēt cilvēkus, lai arī mazākās platībās darītu tādas produktus, ar ko var iekļauties jau kaut kādās lielajās ķēdēs, bet nevairs ar tradicionālo. Tas ir viens. Lai to varētu darīt, protams, ir nākamais svarīgais punkts ir to, ko gudrs sauc par mobilitāti, praktiski tā ir iespējas brīvi pārvietoties. Un tad nometām to mītu, kā savā laikā gan tādu bieži teica, pat Ciniķu pilsētā kādreiz, ka un arī laukos, ka ja sataisīs iespēju pārvietoties vai ar vilcienu ātri braukt vai otrādi, tad cilvēki brauks prom. Nē, praksa parāda, ja ir laba pieejamība, ja cilvēkiem var brīvi pārvietoties no tās pašas, no dažādiem punktiem, tad sākas pozitīvā kustība. Tikpat daudz cilvēku grib būt laukos un pat ir gatavi pārvietoties, ja ir iespējama piekļūšana. Tātad, kas mūsu mazo iedzīvotāju skaita pēc būs dārgi un grūti un netik liels process, bet tātad ceļu jautājums un mūsu transporta jautājums nepelnīt aizmirstais dzelzceļš, uz ko neuzlika akcents 90. Gados, lai piemēram no Valmieras pa stundu tiktu Rīgā un atpakaļ uz Daugavpili pa 2 stundām. Tas viss kļūst ārkārtīgi svarīgs un cilvēku kustību iespēja. Ir brīnišķīga programma, man šķiet ļoti vērtīga, ar ko es saduros šajā periodā, ir lauka atbalsta dienesta vadītā no zemnieku saimniecībām uz centriem. Valsts atkal uzdevums ir no centra līdz centram. Šīs tendences ir pilnīgi jāturpina. Un pie brīvās kustības man šķiet arī tad lauka dīkdieņa kā es gan to atkal saku ciniski, tāpēc, ka es vismaz 2 hektārus savos laukos vienmēr izņemot šo pēdējo mēnesi, kad nav laika, bet vienmēr viņi ir apkopti un cilvēki arī tikpat daudz, es vien to ir jāpieņem, ka cilvēki no pilsētām grib arī laukos dzīvot. Un ja viņi tur dzīvo, viņi arī jāiekļauj vietējā dzīvē, viņi ir jāiekļauj varbūt arī tajos piedāvājumos, kas ar ko mēs runājam. Par ko mēs runājam. Smiltenē ir brīnišķīga mājaslapa jauna, es nezinu, cik ir vēl citām
citām pašvaldībām, bet ko es iesaku ņemt par paraugu pārējām arī pašvaldībām, viņiem ir visā Smiltenes novadā ir paņemtas viss piedāvājumu lauku mājām, lauku zemēm, kur cilvēki, ja grib, ja tur ir palīdzis brīvs, ja tur ir vēlme pārdot vai visu noklikšķīnī uz šo māju, dabū visu informāciju. Un, nu, tad arī nāk, protams, ir grūtības, bet mēs jau tāpēc esam, lai risinātu bankas, nedod kredītus pārāk tālu, viņi saka tikai pierīgi un tā tālāk, bet tie visi ir procesi, ja mēs viņus apzināmies, ko var arī risināt, bet šāda iespēja droši vien nav jēga pretoties. Ja zemnieku saimniecības apkārtē ved cilvēks no Valmieras, arī tur strādāt, tur no laukiem brauc uz Valmieru, tas ir vienkārši normāls process, tā ir pasaule, kāda ir, un mums ir jāpieņem esošā situācija un vienkārši mērķiecīgi jāstrādā skatoties, ko var katram, kādas spēku plecas pielikt par to pašu kreditēšanu. Tam ir automatīstība pie šā pašiem citiem jautājumiem. Tikai, protams, nu, mēs esam tik bagāti, cik mēs šobrīd esam, mēs attīstāmies un visu, protams, vienā reizē izdarīt nevar. Tāpat kā to. Un vēlreiz atgriežos pie tā, ka zinot, ka šeit ir ļoti daudz konsultantu un viss, kā jums patiešām jābūt līderiem un visiem ir jāatrod acis, cilvēkam spīd acis, ja tie ir pilsētā, viņi arī var ieinteresēt, iet kaut ko darīt un otrādi un ejam uz priekšas. Tā kā solīja diskusijām šie 15 minūtes es pieliku klāt. Paldies! Godātie klātesošie, ministra prezidenta kungs, godātie kolēģi. Nu, jāatzīst, ka šodien sabiedrība, kas šeit ir sapulcējusies uz šo konferenci, ir zinoši cilvēki. Un šeit varbūt stāstīt tādas elementāras lietas, kas ir kas, nebūtu nepieciešams. Jo, ja es te sākšu stāstīt par katru programmu, kāda viņa ir, kāda viņa nav, vienkārši jūs teiksiet, nu to mēs visu jau esam vairāk kārt klausījušies. Jo arī mūsu ministrijas attiecīgi speciālisti, kas ar šiem jautājumiem nodarbojas, brauc uz Briseli, aizstāv mūsu intereses. Nevienmēr tas izdodas, kā mēs visi klātesoši arī zinām. Tas, protams, ir jādara, mēs to darām un darīsim. Nu, un es domāju, arī nevienam no klātesošiem nav noslēpums, ka šis finansējums ir diezgan ievērojams. Varu jums dažus ciparus arī minēt, ka no 2000. Gada līdz 2016. Gadam mēs esam izmaksājuši lauksaimniekiem 5,48 miljardus eiro. Tā ir diezgan iespaidīga summa. Un visi tāpat zinām, ka notiek sarunas par nākošo periodu. Un tāpat visiem mums noteikti ir ļoti skaidrs, cik nozīmīga ir šī Eiropas atbalsta nauda, gan tiešmaksājumos, pirmajā pilārā, gan arī lauku attīstībai. Un, nu, es domāju, ka jāatzīst mums ir, ka tie piedāvājumi, ko mēs esam saņēmuši, es viņus nekādā veidā konkrētajā situācijā, kad šis finansējums kopumā tiek samazināts, un mums tur ir nedaudz, viņš pat palielināts, es nevaru viņu nosaukt par sliktu. Ja mēs skatāmies uz mūsu mērķiem, kurus mēs esam sprauduši, sasniegt vidējo Eiropas tiešmaksājumos finansējumu, tad, protams, ņemot vērā šo Brexitu, kas ieviesa būtiskas izmaiņas, nu, laikam būtu diezgan neprātīgi teikt, ka nu, mēs tagad noteikti spēsim to sasniegt. Bet pašreizējā situācijā mums ļoti neapmierina cits cipars, ka mums otro taksācijas periodu pēc kārtas ir samazinājums lauku attīstībā, un šis samazinājums, mūsuprāt, ir diezgan ievērojams, tas ir samazinājums par 15%. Es apzināti sāku savu uzstāšanos ar šiem cipariem,
kurus arī noteikti jūs lielākā daļa jau ziniet, bet tas ir būtiski, ļoti būtiski mūsu lauku attīstībai. Jo mūsuprāt, izstrādātās programmas, kuras mēs apspriežam, jau tagad esam visu laiku to darījuši, mums ir konsultatīvā padome, kur šie visi jautājumi tiek izdiskutēti tādā noslēguma fāzē. Jo pirms tam ir ļoti daudz sarunas ar sabiedrību, ar lauksaimniekiem, viņi savukārt to dara savās lauksaimnieku organizācijās, un tad tiek pieņemts gala lēmums. Šī kārtība nav mainījusies, arī par priekšā stāvošo periodu, viss tas notiek jau šobrīd, ir bijušas, manuprāt, daudz sarunas jau, un par cik vēl priekšā ir diezgan liels laika posms līdz gala lēmuma pieņemšanai, ko vispirms jau apstiprinās budžetu valstu vadītāji, kur piedalīsies mūsu premjers un teiks Latvijas vārdā gala vārdu, tad mums vēl laiks ir, bet mums arī ir jāvienojas par mūsu nākotni. Nu, par mērķiem runājot, es domāju, ka tie mērķi mums visiem ir arī, nu, manuprāt, atkal jāsaka, manuprāt, un kolēģu prāt, ministrijas manu kolēģu prāt, pamatā tā ir ražošanas attīstība. Arī Eiropā šobrīd gan komisāra kungs, gan kolēģi, citu valstu ministri domā ļoti līdzīgi, kad ir jātīsta ražošana, un šie resursi, kas mums ir iedalīti, arī lielākoties tam jānovirz. Un tad nāk, protams, blakus nākošais elements, kas ir ļoti būtisks, un viņš ar katru brīdi pastiprinās, un mēs atzīstam, ka viņam arī ir jāpastiprinās, bet vai visiem vienādi 40% no tiešmaksēm, par to vēl ir jādiskutē. Jo ja mūsu atbalsts ir divas vai pat atsevišķu valstu vairāk kā divas reizes, trīs reizes mazāks, bet šie 40% visiem ir vienādi, tad mēs uzskatām, ka tas nav sevišķi pareizi un taisnīgi. Bet par to ir diskusijas vēl priekšā. Lai laukos būtu cilvēki, ir nepieciešamas darba vietas, un ne ar kādiem citiem līdzekļiem mēs viņus tur nevaram pievilināt un parādīt, ka nu ir ļoti svarīgi nākt uz laukiem. Tas nenozīmē, ka tikai jābrauc ar kombainiem, jābrauc ar traktoriem, jāsēj, jāpļauj vai jāslauc piens. Ir ļoti dažādas un interesantas jaunas iniciatīvas, kuras mēs redzam, kas notiek laukos. Tās tiek atbalstītas un tiks atbalstītas, bet, kā jau arī Baika kungs minēja, protams, tā pilsēta pievelk. Jā, tas tā ir, un ar kaut kādām administratīvām metodēm, šeit jūs premjēru gan raksturojāt tādu Ziemeļkorejas variantu, jā, ar sirpiem rokās, nu tas bija diezgan tā, es atļaušos teikt tā, nikni teikts, noteikti, ka nekas tāds nebūs, bet jaunās tehnoloģijas un jauniem cilvēkiem arī patīk noteikti braukt ar jauno tehniku, kuru redzējām, un ļoti labs pasākums, gribu pievienoties premjeram, bija tieši šis pasākums laukienā Rīgā, bija gan maziem cilvēkiem, ko darīt, graudos varēja papeldēties, gan pieredzējušiem cilvēkiem bija, ko darīt, rindas stāvēja visur, lai varētu apskatīties un lai varētu piedalīties šī izstādē, kas tur tika organizēta. Un jauniem cilvēkiem, kas domā par modernām tehnoloģijām, protams, ir patīkami, ka mēs vadām procesus ar GPS, vadām procesus ar dažādām modernām tehnoloģijām. Uz to mums ir jāiet, un nākošā periodā tam arī būs noteikti papildus atbalsts. Tāpat mēs daudz runājam par mazām saimniecībām. Jā, mazām saimniecībām arī šī periodā, jūs labi ziniet, vismaz trīs programmas bija, kas veicināja, un interese bija ļoti liela. Bet arī tur mēs aicinām, lai šie projekti, kurus mēs lūdzām arī lauku konsultācijas centru, ne tikai lūdzām, devām uzdevumu, ka viņi ir jāsaskaņo, lai tiešām reāli tā nauda dotu kādu labumu tam saimniekam, kas šo projektu realizē. Jo ne visiem ir zināšanas, un ļoti svarīga vieta, protams, ir, kā mēs sakām, tur varam sakārtot to rindiņu, ka nākošais ir infrastruktūra vai nākošais ir zināšanas, es šīs zināšanas lieku ļoti augstā vietā, jo bez zināšanām, bez profesionālām zināšanām,
nu neveiksies. Neveiksies. Un to mēs redzam praktiski ikdienā, gan slapjos laikos, gan šogad sausuma periodā ir saimnieki, kas arī šinī periodā ļoti sakarīgi, ļoti prasmīgi saimnieko, un ir tādi, kam vienīgais teiciens ir dodiet naudu. Mums iet grūti, vajag naudu. Tātad šeit ir zināšana, šeit ir prasmes, kā mēs redzam ļoti atšķirīgas. Par infrastruktūru, protams, nu, šeit pirmā vietā ir ceļi, pirmā vietā, nu, tur nenoliedzami, kad ražošanai tas ir nepieciešams, tas ir vajadzīgs cilvēkiem pārvietojoties, kaut vai skolu aizvest vai kādu nelaimu medicīniskai palīdzībai atbraukt. Tas tika ņemts vērā, un jūs arī ziniet visi noteikti klātesošie, kas Latvijas cilvēki, ka mēs 126,6 miljoni tika iedalīti ceļu infrastruktūras atjaunošanai. Par ko bija paredzēts, ja man atmiņa neviļ, 1400 kilometru šos ceļus atjaunot vai uzbūvēt kādu gabaliņu. Ja? Par to visu tiek domāts, un tas plānveidīgi arī nākošā periodā ir domāts iestrādāt. Ir arī ļoti laba programma, kur piedalās pašvaldības līdera projekts. Jā, arī šīnī programmā mēs aicinam un esam devuši attiecīgi savu vērtējumu, ka ne tikai būvēt kādas, nezinu, bērnu rotaļu laukumus vai kaut kādas infrastruktūras objektus atpūtai, bet mēs ļoti vēlamies un arī zināmu procentu esam iestrādājuši, lai tiktu laukos attīstīta kāda nodarbe ražošanas virzienā, lai ne tikai atpūtai un priekiem. Tas diezgan labi risinās, un ja es pareizi atceros, es gan tos ciparus šeit neesmu pierakstījis, arī papildu finansējums līderam tika iedalīts un pārdalīts, tā kā iespējas tika palielinātas tieši šī virzienā strādāt. Es nelasīšu jums plašu lekciju, es te varētu stāstīt jums ļoti ilgi par visām šīm programmām un kā tas notiekās. Atstāsim vietu, kā arī premjeras teica, vairāk diskusijām. Labprāt, es atbildēšu uz jūsu interesējošiem jautājumiem, ja tādi būs. Nu, un tad aicinu visus mūsu valsts cilvēkus turpmākā periodā līdz apstiprināšanai mūsu plānu piedalīties šīs diskusijās, izteikt to viedokli. Mārtiņš Cimermaņa kungs noteikti var prezentēt notikušo aptauju, bet tev noteikti tam nebūs laika šodien. Jo tā ir ļoti interesanta, tas ir ļoti interesants materiāls, ko domā mūsu lauksaimnieki. Mēs viņu arī ievērtēsim savā tālākā darbībā, bet galvenais mēs tomēr uzskatām tikties ar mūsu lauksaimniekiem klātienē un uzklausīt, apspriest šos jautājumus, lai pēc tam, kad tas būs periods beidzies apspriešana un būs jāpieņem lēmumi, lai arī viņi tiktu atbildīgi mūsu kopējās lauku attīstības interesēs pieņemti. Veiksmīgu dienu šodien. Labrīt, esiet sveicināti, godātais premjerkungs, ministrkungs, vaikkungs. Šodien runājam par lauku attīstību. Un manuprāt, tas ir zīmīgi, ka tā saruna notiek Valmierā. Kā jau baikkungs teica, ar attīstītu uzņēmējdarbību, ar attīstītu infrastruktūru, bet tomēr gana koncentrētā vietā. Lauku attīstība. Tā ir plaša vide, tā ir tā vide, kur nepieciešams varbūt daudz vairāk arī līdzekļu, daudz vairāk izdomas, lai šī brīža situācijā domātu tiešām par attīstību, domātu par nākotni. Protams, nebez pilsētvides. Bet šeit runājot arī par sadarbības formām, manuprāt, ir būtiski, ka līdzekļi, kuri šobrīd jau ir ieguldīti lauku attīstībā, viņi tiek izmantoti vai tie tiek izmantoti arvien profesionālāk. Mēs redzam, ka tie mērķi, kuros ir ieguldīti līdzekļi, viņi sasniedz daudz labākus rezultātus. Un kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka tās ir darba vietas, kas ir izveidojušās pateicoties šiem ieguldījumiem. Darba vietas, kuras ir izveidojušās varbūt vietā, kas dažbrīd tiek uzskatīti par neperspektīvu. Un tas, ka arī masu mēdījos parādās ziņa
par neperspektīvu vietu, par neperspektīvām teritorijām. Manuprāt, tas dod šo impulsu, kas neveicina absolūtu attīstību. Jo cilvēkam, kurš dzīvo šādā vietā, cilvēkam, kurš vēlās turpināt, uzsākt biznesu, turpināt savu biznesu, neperspektīvā vietā viņam ir tas daudz grūtāk. Bankas ir saņēmušas signālu, ka vieta ir neperspektīva, līdz ar to ir kredīts jautājums. Uzņēmējiem ir daudz sarežģītāk piesaistīt blakus līdzekļus un tad arī pierādīt šo līdzekļu efektivitāti nākotnē. Tās ir grūtības, laikam, ko mēs saskaramies ikdienā un ko mēs redzam arī un ko pašvaldības redz savā ikdienas darbā. Protams, būtiska ir šī infrastruktūras sakārtošana, lai uzņēmējiem būtu kādā veidā pārvietoties pa šiem ceļiem. Mēs šobrīd remontējam ceļus 1400 km, paldies arī šim atbalstam, kas kopumā tiek sakārtoti. Tā pašā laikā varbūt jādomā būtu ne tikai to, ko sakārtot, bet tas, ka nevajadzētu varbūt laukus aizart līdz ceļam, vajadzētu domāt jau saulēcīgi, kā tad šo infrastruktūru saglabāt, domāt par ziemu, par pavasariem, par rudeņiem, kādā veidā tad šo smago tehniku izmantojot, varbūt mēs paši izdarām sev lāču pakalpojumu, kas prasa daudz vairāk līdzekļus ieguldīt, lai tālāk mēs varētu arī strādāt un nodrošināt šo uzņēmēju darbību. Vakarā man bija saruna ar uzņēmēju organizāciju un uzdevu jautājumu par pašvaldību iesaistīšanos uzņēmējdarbībā. Tas ir jautājums, kur arī šobrīd konkurences padome saka, ka tas ir ļoti nepareizi un slikti. Bet tieši lauku teritorija ir tā, kur bieži vien pietrūk šis impuls, pietrūk šis virzītājs spēks, lai uzņēmējdarbība vispār varētu sākties. Vai tā ir sociālā uzņēmējdarbība, vai tā ir, nezinu, mazais kāds biznesa virziens, bet tas, kur pašvaldība var palīdzēt, parādīt nākošos soļus un varbūt tālāk arī atdot šim jau mazajam uzņēmējam, kurš var attīstīt tālāk un skatīties, kādā veidā viņš varētu nodrošināt savu ģimeni un nevajadzētu nākt varbūt arī prasīt uz pašvaldību un ņemt šos pabalstus. Es aicinu arī šodien domāt par šīm sadarbības formām, domāt arī izvērtējot iepriekšējo vai šo periodu, kādā veidā mēs esam līdzekļus izmantojuši, cik saprātīgi un efektīvi tie līdzekļi, kādā veidā viņi palikuši kurā teritorijā, un kas jādara, lai šie līdzekļi būtu vēl efektīvāk izmantoti, kas jādara, lai lauku teritorija attīstītos kopā ar pilsētām, un tādējādi arī visa valsts varētu sasniegt daudz labākus rezultātus. Paldies, veiksmīgu darbu dienu. Labdien, labdien, Valmierā. Paldies, Valmieras domē par atbalstu mums šīs pasākums. Valmiera vienmēr ir vieta, kur mums smēļamies iedvesmi. Mēs braucam uz šeien. Un arī zālē, es zinu, ka mēs varbūt neizskatāmies skaitlis daudz, bet šeit ir sapulcējušies Latvijas gaišākie prāti, kas ne tikai domā par lauku attīstību, bet arī ikdienā dara labas lietas, aicina cilvēkus būt aktīviem, palikt laukos, strādāt laukos un veidot dzīvi apkārt ap sevi labāk. Paldies pašvaldības savienībai par vienmēr atbalstu mums tieši lauku tēmas. Vienmēr ar sniedz ir bijuši karas diskusijas. Citāts tas bija jau sniedzis, ka, nu, ja būs slikts ceļš, pa viņu aizbrauks, ja būs labs ceļš atbrauks, tas jau var iegājis jau kā folklorā. Tas ir tavs teiciens, kas jau gadus desmit jau virmu apkārt. Paldies vietējām rīcības grupām, paldies LLKC komandai. Un īpaši paldies mūsu ekspertiem no ārzemēm. Herr Robert, viel dank par to, kad ir Austrijas kolēģi ieradušies šeit, stāstīt par pieredzi, ko es jau lūloju 3 gadus, ka mēs šo pieredzi varbūt redzēsim Latvijā kā teritoriju, ko eksperti no centra vienmēr noliedza, ka tā nav perspektīva, tur nebūs nākotne. Tik apgriezis otrādi un cilvēki atgriezās teritorijā, ko radīja vietējie cilvēki paši savā vidē. Man ar Raivi ir uzdevums nedaudz iekustināt diskusiju, tāpēc arī mana prezentācija būs par lauku telpu dzīvē un attīstībai. Kā mēs vērtējam lauku telpu, kā mēs skatāmies viņai līdzi, un es par to arī varbūt mēģināšu pavisam īsi, jo Edgars man ļoti strikti iedeva 5 minūtes. Bet es kā Činskungs arī pārlasīju grāmatu vakar. Grāmata saucās man savus kaktiņš, savus stūrītes,
kur pieci ļoti labi izglītoti sociāli antropologi dzīvoja vairākus gadus lauku teritorijā, tikās ar zemniekiem, ar lauku iedzīvotājiem un mēģināja izprast, kāpēc Latvijas laukos notiek tā, kā notiek un kas tos cilvēks tur notur. Un es ceru šodien diskusiju tieši sapulces otrajā daļā mēs smelsimies iedvesmu par to, kādai būtu jaunajai lauku attīstības programmai. Nu, protams, mēs zinām, ka lauka attīstības virzība nevar mērīt tikai ekonomiskajos parametros. Kaut gan mēs mīlam to darīt. Mēs mīlam visu laiku, mēs domājam, ka izaugsme ir tikai no vienas skatu punkta ekonomiski. Bet īstenībā lauka teritorija, ko mēs šodien arī dzirdēsim no runātājiem, tā ir vērtība. Vērtība kopums, kāpēc es gribu dzīvot aiz laukos, kas ir tas, ko es mīlu, kas man varbūt ne naudā ir izmērāms. Ja, kāpēc es to daru, kāpēc man šī lauka ir svarīga, aktivitātes, sociālais potenciāls, tātad man vajadzīgi apkārt cilvēkam vienmēr vajag komunicēt. Diemžēl tās savstarpējās tikšanās paliek arvien retāks, mēs mēģinām pa telefonu pat pie kafejnīcā pie galda sēžot, čatot viens ar otru, ja, tā savstarpējā runāšana, bet tas ir cilvēkam ļoti vajadzīgs šī aktivitāte sadarbība. Ja, kāds ir sabiedrības dzīves modelis, un tas ir ļoti svarīgi, kā mēs laukos redzam savstarpēju sadarbību. Liels vai mazs vai vecs vai jauns, ja, bet ir svarīgi, lai mēs šo vietu mīlam. Un arī mēs šeit Valmierā Smilteni dzirdējām kā piemērs, kur veidojās šī kopiena, kas nav vienaldzīga par to, kas notiek apkārt. Arī mūsu anketās, ko ministrs kungs pieminēja, lielie zemnieki arī raksta, man ir svarīgi, lai apkārt ir cilvēki. Viņam nav tikai svarīgi, kad apkārt ir apsēti lauki, ja, tad tas nozīmē, ka cilvēkiem vajag šo socializāciju, šo darbs, mājas, kad es esmu pa dienu darbā, bet es braucu uz mājām, man ir jābūt sadarbībai ar ģimeni, ja? Man jābūt sadarbībai ar kaimiņiem, kopienu lauku telpā. Tas ir ļoti svarīgi, ko mēs arī ar sniedzi mūžīgi jau esam diskutējuši un stiprinām caur vietējām rīcības grupām, caur mūsu konsultantiem, kas ir ārkārtīgi svarīgi, jo cilvēks nevar dzīvot viens kā uz salas. Ļoti daudz ir patiesības, un tieši šī diskusijā par to, kādai būtu jaunajai lauku attīstības programmai, mēs redzam, ka ir viens cilindrs, bet ja palaižam gaismu vienā pusē, šī ir patiesība, tas ir kups, viens redz to kā apli, šī ir patiesība, ir ļoti daudz skatu punkti, un mēs to redzam diskusijās, un svarīgākais varbūt mūsu, nu, arī politiķu uzdevums ir ieklausīties no dažādām pusēm, kā mēs redzam to lietu un kā nospraust tos attīstības mērķus. Kā nodefinēt, un es domāju, ka no šodienas konferences mēs kaut ko tādu arī mēģināsim otrās dienas daļā darba grupās dabūt ārā, jo Lienai meitenēm būtu arī vieglāk jau kaut ko iestrādāt kaut kādās Latvijas attīstības dokumentos, ko tālāk diskutēt jau ar zemnieku nevalstiskajām organizācijām, arī ar pārējām organizācijām, kas ir iestājušās par laukiem, par lauku attīstību. Tātad attīstība dzīves stratēģija. Šis ir sarežģīts teksts, bet attīstība kā progress ar to racionāli tie pētnieki saka, nu nav nekāda pamata, kāpēc tie cilvēkiem tur vajadzētu dzīvot. Bet viņi tur dzīvo. Ja? Un tātad mēs saprotam, ka ekonomiski nevienmēr tas racionālais jēdziens, ka ja es tur dzīvoju, tad man jāpelna nauda, man jāmaksā nodokļi, man tur vēl kaut kas, ka šis racionālais jēdziens kaut kur pazūd, un ka izrādās, ka cilvēkiem ir arī citas lietas, kāpēc viņš tur grib dzīvot. Viņam nav tikai šī dzīves ziņa mēraukli ir ļoti, ļoti dažādi cilvēkiem, kas ir laukos. Un tad tur bija konkrēts jautājums, kāpēc viņi turpina dzīvot vietās, kur ekonomisti uzskata par bezcerīgām. Un tā atbilde, kas mums ir Latvijā, mēs redzam arī mūsu lauksaimnieki, mums ir vairāk kā 60 tūkstoši lauksaimnieki, tā mēs viņus nosakam, kas saņem Eiropas Savienības maksājumus par hektāriem. Bet ja mēs dalītu ekonomiski, tad mazāk kā 20 tūkstoši ir pievienotās vērtības nodokļu maksātāji, kas nozīmē, ka 40 tūkstoši ir tādi, kas nu, viņi neiekļaujas tajā racionālajā ekonomikas rāmī. Ja? Un tad ir diskusija, vai viņi mums ir vajadzīgi tādi, kas nemaksā nodokļus. Un izskatās, ka Latvijas laukos, kur eksperti parāda par neproduktīvo darbu uzskatītais, ko arī savā dārznē izaudzējot, pabrojot savu ģimeni, varbūt kaut ko patirgojot kaut kur kaimiņiem, ja, ir ļoti daudz tādu. Un tā ir galvenā loma dzīves uzturēšanai laukos. Ja, jo mēs redzam tā ekonomika, ja ar tiem nodokļiem naudas ir liels ieguldīts atbalstos, bet ja tautu ekonomiku paskatās ar to, ko šie cilvēki it kā saražo uz cipariem, tas ir ļoti maz. Bet es sareiķināju, ko piemēram izslauc. Mēs sakam, tantiņi ar vienu govi, tie bija gadā vēl Latvijas apmēram 4 miljoni lati, kas tika izslaukti no šīm viengovu saimniecībām, apēstas ģimenēs, kas bija milzīga, milzīga nauda, kas it kā varbūt neparādās statistikas ailēs kā kaut kāds finansiālais ieguvums ciparos. Un tas, kas man ir ļoti liekas, ir katram ir svarīgi sajusties vajadzīgam. Un tas bija manā skatījumā tas Ulmaņa laika fenomens, kad
kad cilvēkiem varbūt nebija nesubsīdijas, bija sēklas nauda, ko deva, bet bija ļoti svarīgi sajusties kaut kādā kopienā, kaut kāda kopa liela darba vajadzīs, ka tu esi kaut kur līdzi kaut kam darbojošs, maza varbūt vienība, bet ļoti svarīga. Un tā šī dalīšana varbūt mazais, lielais nodokļu maksātājs, nemaksātājs, manā skatījumā ir tas, kas cilvēks var vispār atslēgt no līdzdarbošanā. Atslēgt, ja tu uzliec kaut kādu rāmi, kur viņš jūt, ka viņš nesasniegs to rāmi. To robežu viņš nesasniegs. Viņš nesasniegs to robežu, ka viņš varētu tik daudz samaksāt, viņš nesasniegs tāpēc, ka viņam nebūs tik daudz zeme, nebūs tik daudz govis vai vēl kaut kas. Un tas ir ļoti svarīgi, ja šī, ko mēs laukos vajag panākt, kad ir kā tā līdzdarbības sajust vajadzīgam, un tas ir arī tas Austrijas piemērs, ko mēs varbūt dzirdēsim šodien, kad iestājās viens par otru. Zemnieks iestājās par savu kautuvīti, kautuvi iestājās par savu restorānu, restorāns iestājās par savu viesnīcu un otrā. Ja mēs viens otru atbalstam, jo tikai tā mēs varam šitā vietā izdzīvot. Pēdējais, ko es gribu aicināt diskusijā, arī tad, kas bija ļoti vienkārši vārdi, tie no mani izgudrot, iedodiet cilvēkiem zināšanas, un viņi paši piesaistīs kapitālu. Ja, tas ir būtiski ļoti, ļoti svarīgi, tas, ko ministrs arī minēja, kad bez šīm zināšanām mēs arī redzam, gudri pārliecināt cilvēku, labi izglītot cilvēku, ieejot arī tukšā vietā, viņi rada lietas, kur piesaista kapitālu, kā ministrs teica, šis vērtējums nāk ar cilvēkiem. Ja, tas banku neticība bieži vien tiek salauzt ar cilvēkiem. Vācijā kredītu jaunajam zemniekam dod nevis tāpēc, ka viņam ir ķīlā zeme, bet tāpēc, ka viņam ir laba izglītība. Pirmais, ko banka prasa, ir, kāda ir tava izglītība. Tā ir atšķirība starp Latviju, ja, ka mums prasīs, pirms, kas tev ķīlā ir. Ceru, ka mēs to arī mainīsim. Un tā kā šī lieta, man liekas, tas, ka zināšanas mēs redzam, kā saimnieku dažādi, ja, bet kopumā ja, taisnība mēs augam, mēs mācamies, un mēs esam ļoti maza valsts, Latvija ir ļoti maza. Un ja paskatāmies pēc Eiropas lielumiem, vienīgā urbānā teritorija mums ir Rīga. Ja, to Raivis varbūt apstiprinās, mēs gribam teikt, ka mums ir Bauska ir pilsēta un vēl Arnolds, bet tā paskatāmies, tā Bauska ir pilsēta, kas apkalpo lauciniekus apkārt. Pēc būtības laucinieki brauc pēc servisiem, kas ir vajadzīgi skolas, vēl kaut kas ir brauc uz to pilsētas vietu, bet tā ir lauka teritorija, kas ir pilnīgi atkarīga no tā, kas notiek laukos, cik veiksmīgi strādās uzņēmēji lauka teritorijas. Paldies, es ceru, ka būs diskusijas arī ļoti, ļoti aicinu uzdot jautājumus, jo mums ir šādi eksperti salasījušies, ka ļoti reti kopā, tā kā es paldies vēlreiz visiem un ražen mums dienu. Godātais ministrs prezidentkungs, ministrs, dāmas un kungi, centīšos ļoti koncentrēti par centralizāciju un izaicinājumiem. Kā jau vairāki runātāji teica, vakardien lasīšu grāmatu. Es arī lasīju. Satversmi! Nav pārsteigums, tajā ir noteikts, no kā sastāv Latvija. Tā patiesībā sastāv no Latvijas reģioniem – Vidzeme, Latgale, Zemgale, Kurzeme. Arī Ģērbunas sastāv no tām. Un tas nav vienkārši pants vai administratīvs punkts, tas patiesībā ir mūsu identitātes jautājums. Mēs skatāmies ekonomiski, tad patiesībā mēs esam viena trešdaļa rīdznieki, un ja mēs skatāmies no naudas viedokļa, tas, kas pelna, tas patiesībā ir vairāk kā puse, mēs esam rīdznieki. Protams, cilvēkus pievelk nauda, nav noslēpums tās. Nav tikai loterijas reklāma, bet arī alga. Alga atšķirās ļoti būtiski, no trešdaļas līdz dažiem reģioniem pat pusē. Protams, tam ir ietekme arī uz to, kur iedzīvotāji dodas. Šis ir iedzīvotāju skaita izmaiņas pa reģioniem. Zaļais ir dzimstības saldo pret mirušajiem, violetais ir aizbraukušie iebraukušie. Uz pārsteigumiem visos reģionos ir samazinājums, vienīgais ir Pierīga, kas ir kam palielinājums uz iebraukušajiem, un Rīga, kurai samazinājums nav uz migrācijas, tik daudz, cik vairāk uz dzimstības rēķina. Pārējos reģionos, diemžēl, tieši migrācija ir galvenais iemesls iedzīvotāju skaita samazinājuma, kas tiešā veidā ir saistāms ar ekonomiskiem faktoriem. Vidzeme nav izņēmums. No Vidzemes ir emigrējuši uz dažādiem reģioniem. Bet 81%, ja ir vairāk kā 20 tūkstoši iedzīvotāji, kas ir līdzīgs Valmieras iedzīvotāju skaitam, ir izbraukuši tieši uz Rīgu pēdējos 18 gados. Valmiera šajā gadījumā, kā jau šeit uzdevu jautājumu, vai tā ir pilsēta, tā ir pilsēta. Un viņai ir arī savas pozitīvas ietekmes. Patiesībā Valmiera pa gadiem ir arī piesaistīvs iedzīvotājs. Tāpēc kopējais reģiona samazinājums nav tik liels, tie 14 tūkstoši uz iekšējās migrācijas rēķina. Bet kas ir, protams, ļoti būtiski atzīmēt vēl vairāk. 24 ir aizbraukuši no šīs valsts. Viņi nav noturējušies arī Rīgā.
Pārsteigumiem, ja mēs paskatāmies arī pārējos reģionos, ir līdzīgi gaini, ja mēs skatāmies pašvaldību griezumā. Rīga ir vienīgā, kurā samazinājums gandrīz vai nav, viss pārējais ir salīdzinoši sarkans. Pārsteigumiem prognoze ir arī līdzīga, kur Rīga un apkārtne ir ar augošu iedzīvotāju skaitu sarkana, pārējais ir tumšs zils. Un jo tumšāks, jo drūmāk, jo mazāk cilvēku. Taču šeit arī varam redzēt dažas gaišas mazas cerku varu. Var tik tiešām punktus pašvaldības, pilsētas, kur ir kaut kāda atšķirība, kur ir tomēr kaut kas nedaudz savādāk, bet pie tā pieskarsimies. Varētu jau teikt, vai vispār vajag tam pretoties, vai kaut ko mainīt. Patiesībā mēs veidojamies kā centralizēts Rīgas valsts, pēc kā pusi ekonomika jau tur ir. Ja mēs skatāmies uz Eiropas līmenī, tā Latgales reģions ir otrs visvairāk iedzīvotājs zaudējušais reģions Eiropā. Ir ekonomistiem viedoklis, varbūt, lai pelna Rīga un sūta naudu uz laukiem, uz reģioniem, bet tāds nestrādā. Pēdušais, neēdušo nekad nav sapratis. Visas pašvaldības reģionos vienmēr teiks, ka viņām pietrūkst finansējumu. Visi tie, kas dod, viņi teiks, ka viņiem pārāk daudz savu vajadzību, bērnu vairs, skolas, kas aug, kur arī ir jāiegūt. Tāpēc noteikti ir jāskatās risinājums, kā celt reģionus. Visā šajā grūmajā, protams, var uzdot jautājumu, vai vispār kaut kas sanāk tur? Vai ir? Manuprāt, jā, un vēl kā. Vakar bija vairāk piemēru, ko jūs jau apmeklējāt. Un, ja mēs paskatāmies uz tradicionālu nozarēm, kas mums ir reģionos, ir vesela rinda uzņēma, ne tikai šie, kur apgrozījums ir patiesībā Republikas pilsētas izmēros. Kur apgrozījums tā kā Latvijas lielākajām pilsētām, kas ir mācējuši un māk nopelnīt un dot darbu. Un tāpat. Svarīgi atcerēties mums, kā mēs tomēr esam izvietojušies Latvijā geogrāfiski. Mums ir pietiekoši daudz attīstības centri, kas līdzvērtīgi noklāja visu Latviju, kur ir 70% iedzīvotāju un tikpat daudz gandrīz vai ekonomikas. Tām ir pietiekoši līdzvērtīgs un neliels rādījus ar visu lauku teritoriju un veiksmīgi sadarbojoties var nodrošināt darba vietas arī nelauksaimniecības sektoram. Pašvaldībām ir dažādi. Šis ir Latvijas mobilā telefonā rezultāti par aktivitāti. Dažādi vērtēts viens no trim operatoriem, bet kas parāda, izejot no administratīviem datiem nedaudz ārā to ekonomisko aktivitāti. Kur cilvēki strādā, kur cilvēki pavada brīvdienas. Kā redzams, brūnā krāsā ir darba rūķi, nākošajā ir harmoniskie, kur ir diezgan līdzvērtīgi, zemāk oranžie ir ballētāji, ja tie, kas brīvdienās, kur brīvdienās cilvēki vairāk pavada laiku, tātad darba dienās tur ļoti maz, un brīvdienās cilvēki dodas. Un var redzēt, kā centriem vairākiem ir vai piekrastē, piemēram, kur ir vairāk, kurā tieši atpūšanas. Bet izceļās arī dažas pašvaldības, kas varbūt ir reģionos, kur var redzēt, ka ir pietiekoši aktīva darbība. Bet kur ir tā starpība? Ir noteikti pašvaldības pašā lomā, pašā administrācijā. Atsaukšos uz Strautiņa kunga rakstu, kurš bija par viena ātruma Latviju. Parasti tiek runāt par divu ātrumu Eiropu, viena lēna, viena ātruma, viņš runā par vienu ātrumu, tikai pretējos virzienos. Un tā starpība, ko viņš uzskatīja tieši pašvaldībā, šeit atkal Smiltenu jāpiemina kā piemērs. Salīdzinoši neliela, varbūt uz Latvijas mērogu pašvaldība ar apdzīvotu vietu, taču tajā ir vesela rinda top 10 Latvijas uzņēmumu, kas noteikti ir saistām tieši ar pašas pašvaldības aktivitāti. Mūsuprāt, patiesībā ir vairāk kā viens ātrums vai divi. Ja mēs visiem iedodam vienādus budžeta līdzekļus, skaidrs iedzīvotāju skaits vienai pusi Latvijai pat lielākajai daļai samazinās un pusē viņš turpinās augt. Tas nozīmē, ka mums būs pašvaldības, kurās ieņēmumi augs, un būs pašvaldības, kurās ieņēmumi kritīs, kas pavilks līdz arī, protams, izmaksas jebkuram pakalpojumam, skolai, bērnudārzam, ceļam, kur vienā daļā tās izmaksas vienmēr turpinās pieaugt, un vienā viņas vienkārši uz augošu iedzīvotāju skaitu kļūs lēntāks. Mēs gribam runāt par trešo, par Smiltenē līdzīgajiem. Kas ir varbūt šajā negatīvajā pusē, ko jau šeit pieminēju par bankām, par visām sliktajām ziņām, kas mēģina laust to, kas mēģina radīt vairāk ieņēmumus, kas mēģina padarīt savus pakalpojumus efektīvākus un kas galu galā ilgtermiņā radīs labākus apstākļus tieši iedzīvotāju gan noturēšanai, gan arī atgriešanai, ne tikai no ārvalstīm, bet arī no Rīgas, no pierīgas. Ir to bez pārsteigumiem, un jūs neredzat apakšējā, kas ir rakstīts, bet bez pārsteigumiem ir galvenie virzieni, kas pašvaldībām noteikti, un ja mēs runāsim par jauno reģionālo politiku, arī būs. Tas, protams, jāturpina uzņēmējdarbības atbalsta aktivitātes, kas ir caur pašvaldībām, ar pašvaldību aktīvāku lomu, arī runājot par papildus aktivitātēm, ko mēs esam arī virzījuši aktīvāk tieši arī
kā atbalstīt komersantus gan nekustamā īpašuma, gan ar dažādiem finanšu instrumentiem. Tāpat ir jārunā par efektīvākiem pakalpojumiem. Neizbēgami, bet iedzīvotāju skaits turpinās samazināties līdz kaut kādai robežai. Neizbēgami atšķirsies arī vecuma grupas, kas paliks pašvaldībās. Ļoti daudz vecu cilvēku, mazāk jaunu. Līdz ar to ir jārunā par efektīvākiem pakalpojumiem, kā nodrošināt šīm visām grupām atbilstošu. Un fonā tas, ko jūs neredzat, ir demogrāfija. Par to arī ir jārunā un jādomā. Kas ir tas, kā mums radīt labvēlīgākus apstākļus? Jo galu galā valsts jau sastāv no cilvēkiem. Paldies!